Liku tos mīļais cimdiņš. Vai tik maziņš? Jodeliņ. Sveiks, mans mīļais skatītāji. Vai tavās mājās jau ir eglīte? Ne? Nu, tad ir pēdējais laiks. Noskaties raidījumu dzīvīte, un tad pēc eglītes. Šodien mēs parunāsim par to, kādās situācijās var palīdzēt ortozes. Pirmā – pēc operācijas periodā, otrais – ar vecuma saistītām izmaiņām, un trešais – mīksto audu bojājumu gadījumos. Šodien uz sarunu esmu aicinājusi Jāni. Jānis ir Pulsar, starptautiskais projektu menedžeris. Sveiks, Jāni! Sveika! Liels prieks ar tevi satikties, un es domāju, ka mums būs ļoti intensīva saruna. Mūsu saruna būs trijos blokos, un sāksim mēs ar pēcoperācijas, nu tad rehabilitācijas lietām. Cik lūdzu, cik lielā mērā pacients pats ir saistīts ar savu atveseļošanos? Jā, es droši varētu apgalvot, un es pieņemu, ka liela daļa ārstu man piekatīs patiesībā pēcoperācijas viss tikai sākās. Un, ja pacients nepievērš uzmanību savai veselībai pēc operācijas, tātad nedodās pie speciālista rehabilitologa, neizstrādās sev atjaunošanās grafiku, nedodās pie fizioterapeita vingrot un nelieto līdzekļus, kurus viņam pārsvarā iesaka ārsts speciālisti, tad visdrīzākais tas rezultāts arī pēc operācijas nebūs diezko labs. Ja ir akūta trauma, tad, protams, ka notiek akūta ārstēšana un arī nepieciešamības gadījumā ir akūta operācija. Tas ir viens gadījums. Bet ja ir plānota operācija, viņa plānota ir pēc kāda laika, tad ideālā variantā būtu, ka pacients apmeklētu iepriekš rehabilitācijas speciālistu un arī uzzinātu, kā tad viņš varētu sagatavoties fiziski šai operācijai un ko tad darīt īsti pēc operācijas periodā. Jo tos vingrinājumus, ko iemācās pirms operācijas, viņš var uzsākt tūlīt pēc operācijas, tiklīdz beidzās narkozes iedarbība. Nu, negadījums notikās ziemā, principā mājas apstākļos, liekot suņus voljērā, bet izejot ārā gumijas šībās. Un neveiksmīgi nokritot, es guvu būtisku kājas traumu, trīspotīšu lūzumu un arī kaulu lūzumu. Pats primārais, protams, ir cilvēkam nodarboties ar fizioterapiju tieši tādā atveseļošanās procesā, bet ortoze noteikti ir tas palīga līdzeklis, kas sākotnēji dod varbūt tādu drošības sajūtu, jo ir kāja varbūt tās ietverta, viņa, teiksim, jūtās komfortablāk veicot šos te vingrinājumus. Es sāku vingrot jau pirmajā mēnesī, un vingrojumus es veicu jau otrajā nedēļā pēc operācijas uz grīdas, pati rāpojot principā no divāna uz zemes un veicot pirmos vingrinājumus. Un tad jau man bija pirmā ortoze zeķe, kas radīja šo te komfortablo sajūtu, veicot vingrinājums gan ar gumiju, gan ar bumbu. Un savukārt tas papēža ortoze ļoti labi palīdzēja tieši atsākot darba gaitas, ka tu esi nostrādājies un kad arī kāja ir šī pilnuma sajūta mājas apstākļos uzvelkot un vienkārši veicot ikdienas darbus. Jo man bija tāda situācija. Man gan nebija operācija, bet es biju satraumējusi kāju. Un man ieteica tieši pulsāru ortozi, bet ārsts man teica, ka vajag lietot tikai pa dienu, ka vakarā ir jāņem nost. Es pirmajā vakarā noņēmu un sapratu, ka man sāp tā kā ārprāts, un es viņu atvilku apakaļ. Un tad es gāju pie fizioterapeita, viņš teica, ļoti pareizi es darīju, ka tieši šo pulsāru var lietot gan dienā, gan arī naktī. Pareizi mēs darījām? Jā. Tu darīji tieši tā kā vajadzēja, jo, nu, teiksim tā, te mēs varam nedaudz varbūt padziļinātāk paskatīties, kas ir ortoze kā tāds. Latvijā un latviešu valodā vārdam ortoze ir ļoti plašs spektrs. Tās var būt ļoti ierobežojošas ortozes, kas ir pēc krustenisko saišu operācijām, un tās var būt ortozes ar dažādiem metāliskiem plastikas elementiem, bet tās var būt arī ortozes kā pulsāra aktīva, kas ir pārsvarā mīkstā tīpa ortozes.
Un tas, kas jā, varbūt nav sabiedrībā iegājies, ir, ka ir šāds jauns, inovatīvs produkts, kuram šī gadījumā tātad ir iespēja viņu valkāt arī dienā un naktī. Pacientam būtu jāskatās uz to, vai šis produkts pirmkārt ir certificēts un vai tā ir medicīnas ierīce, kas nozīmē tātad uz iepakojumu ir jābūt tādam CE burtiņiem rakstītiem. Tad tas tiešām ir certificēts un Eiropas Savienībai atbilstošs produkts, un tad tas, ko viņš apgalvo par savu produktu, arī patiesībā ir tas, ko pacients var sagaidīt. Mūsu gadījumā tātad tas ir izdarīts, un tas nākošais solis mūsu produktu gadījumā ir tas, ka ražotājs ir spējis materiālā integrēt divus minerālu elementus, tātad tādus, kurus pārsvarā izmanto elektronikā, bet arī, nu jau arī medicīnā, tātad germāniju un oglekli, un integrēt viņus tik dziļi iekšā šajā šķiedrā, ka viņi nevar izmazgāt ārā, un viņa ir jebkurā mikro daļiņā jau ir iekšā, respektīvi, tātad mēs nevaram gluži teikt, ka viņš ir nanotehnoloģisks produkts, bet ļoti, ļoti tuvu tam. Tātad līdz ar to šajā gadījumā pacients viņu valkājot, jebkura mikro šķiedra, kas saskarsies ar ķermeni, sajūtīs šo efektu no šiem minerāliem. Bet mūsu gadījumā ir tā, ka tā tehnoloģija, šie minerāli spēj absorbēt mūsu izdalīto siltumu enerģiju un raidīt viņu apakaļ kā infrasarkano starojumu, tātad attālinātā formā. Infrasarkanos starus mēs jau pazīstam, tātad tie nāk arī no saules, bet, protams, mums labāk pazīstams ir no PSRS laikiem tātad saulītes, kas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Tagad ir moderni, es pat to neesmu izmantojis vai neesmu redzējis, bet ir dāmas, kas liek tātad šīs infrasarkanās maskas uz sejas un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Tā kā tehnoloģiski infrasarkano starojumu izmanto medicīnā diezgan daudz, bet šādā formā viņš ir tiešām inovatīvs, un tas, ko pacients iegūst, ir tātad mikrocirkulācijas uzlabošanās konkrētajā zonā, kur viņš ir uzlikts produktu, darbojās praktiski momentāli, tiklīdz viņš ir uzvilkts, un beidz darboties, tiklīdz viņu novalk. Un līdz ar to tas, ko cilvēks sagaida, ir, vai drīzāk tas, ko viņš var sagaidīt, ir, šī zona paliks siltāka, jā, viņa paliks apusiņotāka, un mēs varam sagaidīt, ka pacientam tiešām tiks mazināta gan tūska, gan arī sāpes, kas ir pats, protams, galvenais, kāpēc viņi vispār izvēlās šo produktu. Kādām locītavām jūsu ortozes ir paredzētas? Mūsu sortiments šobrīd iekļauj praktiski visas ķermeņu locītavas. Grandiozi. Jā, vienīgais, kas mums šobrīd, ja var tā izteikties, pietrūkst, ir gūža. Pie tā mēs strādājam, drīz tāda arī būs. Bet jā, tas ir sākot ar plaukstām, tātad mums ir cindi. Tiem, kuriem ir problēmas ar mikrocirkulāciju, kam salst pirksti vienkārši ziemā, kuriem tirpst, kur daudz strādā pie datora cilvēki. Vai vecāk gadu cilvēki, kuriem vienkārši ir nolietojušās pirkstu locītavas, ja tā var izteikties, no tā, ka viņi ir daudz strādājuši ar rokām savas dzīves laikā, vai arī, piemēram, artrīts, un tādas slimības, kas arī tiešām nu, pacientiem patiesībā ļoti bieži ir ilgstoši, viņi nevar sev nekādā veidā palīdzēt tik ļoti, lai viņiem kļūtu labāk. Tad mūsu produkti ir tie, ko var izmantot arī šādos gadījumos. Ortožu izmantošana ir atkarīga no slimības gaitas, no slimības stadijas. Piemēram, akūtajā stadijā, akūtajā etapā, kad ir locītavas tūska, un locītavai ir nepieciešama aizsardzība, tad šī ortoze atslogo locītavu fizioloģiskajā stāvoklī, nopozicionē un arī mazina sāpes. Savukārt, ja ir hronisks periods, hroniskas slimības, tad iespējams, ka šo ortoze, ja ir locītavas nestabilitāte, atsevišķos momentos viņu arī varētu lietot, sadzīvē, strādājot fiziski, darot kaut ko. Protams, ka bez ortozes ir jāveic fiziskie vingrinājumi. Tad lūdzu, kā ar locītavām? Vai kāda no viņām mēdz niķoties? Bet, protams, manā vecumā jau, jā, kas ir daudz sirmiem matiem, nu, nav tā, ka būtu viss perfekti. Jā, ir tāpat ar muguru problēmas, ar ceļiem, ar rokām, jā, nu, elkoņiem un visādām. Ik pa brītņiem kaut kas pasāp. Bet, kaut kas iesūrstās. Tāpēc es, jā, es kā parasti saku, jāapstās personas kodā. Jā. Ko tu dari ikdienā, lai tās sāpes mazinātu? Nu, tāpat tās kaut nedaudz, jā, bet kaut ko padara, pastaigā, pasporto. Jā. Vai tavs palīgs ir arī ortoze, vai tu viņu lieto ikdienā, vai kādā
īpašā gadījumā? Protams, ortozes es lietoju, ne ikdienā, bet pieņemsim muguras ortozes lietoju pie fiziskiem darbiem, ja, jo savādā man ir bišķi deformējies mugurkauls ar savu darbu, kas ir ikdiena braukšana ar mašīnu, ja, tas ir šoferu slimība. Un līdz ar to, tik līdz kaut kas tiek pacelts smagāks, arī sāk sāpēt muguri. Ja? Un līdz ar to šī muguras ortoze man palīdz. Pieņemsim, es iziešu šodien ārā patīrīšu sniegu 5 minūtes lāps, es nelikšu. Ja? Bet ja es zinu, ka es tīrīšu stundu pusotru, ja? Un kā man pie mājas jādara, tas ir, ja? Tad es viņu lieku virsū un tīru ar muguras ortoze, lai palīdzētu noturēt mugurkaulu. Ir viens, jā, viens fantastisks produkts arī, ko mēs iesakam visiem, kuriem varbūt ir, teiksim, tā, problēmas ar mikrocirkulāciju pēdās, ir mūsu zeķis, kas izskatās pēc parastām kokvilnas zeķēm, bet patiesībā arī ir integrēts ar šo materiālu un šiem minerāliem, un līdz ar to šī gadījumā pacienti var sagaidīt arī tiešām labākas sajūtas pēdās, viņi tiešām jūtās enerģiskāki un varbūt var kustēties daudz brīvāk nekā bez. Nu, tad mēs līgani pārējām uz trešo tēmu par to, ka nav nemaz jāgaida vecums vai operācija, ka mēs ikdienā varam saskarties ar kaut kādu kājas izmežģījumu vai mīkstu audu bojājumu. Kā tev ir pašam? Tev, tu esi izmantojis savu produkciju dzīvē? Jā, manā gadījumā ir bijuši vairāki produkti, kurus es izmantojis. Pēdējais bija, man bija rokas operācija, tad es izmantoju rokai, tas bija nedaudz nopietnāks gadījums, bet ikdienā, ko es agrāk darīju, tad mans darbs agrāk bija saistīts ar ļoti, teiksim tā, tālu braukšanu. Bieži tā bija Tallina Viļņa. Un tas, ko es darīju braucot šajos tālajos braucienos, bija tātad pirmkārt vilku šīs zeķes, un otrs es vilku šo tātad mīksto muguru. Un es tiešām jūtu, tajās reizēs, kad abi šie produkti bija uzvilkti, es tiešām jūtu to starpību, ka es izkāpu no mašīnas pēc tām 3,5 stundām, un jūtos tiešām daudz komfortablāk, un es, man nav tā sajūta, ka es 4 stundas sēdēju automašīnas krēslā. Kā viens no drošu braukšanas skolas instruktoriem man pateica, kad es viņam prasīju, nu, kā man ieregulēt to krēslu, lai es justos ērtāk pēc tik gariem braucieniem, viņš teica, nu, piedod Jāni, bet ja tu sēdi mašīnā ilgāk pusotru divām stundām, tur nekāds krēsls tev nepalīdzēs, tev vienkārši ir ik pa laikam jāizkāp ārā. Un jā, šī gadījumā es varu arī palīdzēt sev ar šīm zeķēm un muguru. Es esmu izbijis basketbols, principā visu mūžu esmu spēlējis basketbolu un 2015. Gadā spēles laikā es pārplēsu krustniskās saites. Ja, tad es izgāju rehabilitāciju, man bija nepieciešama pēc tam vēl viena operācija un pēc tam atgriezos nedaudz basketbolā, bet tāpat tās cēles lika par sevi manīt un līdz ar to arī nedaudz arī otrs cēles un tā arī tas notikās. Ortoze ir mans ikdienas palīgs. Es ikdienā gan dienas laikā viņu nelietoju, es viņu lietoju vairāk pa nakti, jo es principā, ja ir bijusi tāda smagāka diena, fiziski smaga, tad es guļu ar šo ortozi un nākošajā dienā es jūtos daudz labāk. Daudziem cilvēkiem sāp dažādas locītavas, teiksim tā, it īpaši vecākiem cilvēkiem, un es domāju, ka ja kāds šaubās par to, ko pirkt vai ko nepirkt saviem tuvajiem, mīļajiem cilvēkiem Ziemassvētkos vai svētkos. Es domāju, ka Pulsar Active ortoze varētu būt jēgpilna un laba dāvana. Kā viņu lietot? Vai ir jābūt kaut kādiem mēriem? Pastāsti. Kā ir vispareizāk? Jā, vispareizākais, protams, būtu doties uz kādu no tirdzniecības vietām, kur ir apmācīts personāls, kurš, protams, palīdzēs un izstāstīs un izmērīs. Lūdzu, kurām tirdzniecības vietām? Jā, tātad produkts ir visdrošāk meklēt lielākajās ortopēdisko un rehabilitācijas preču tātad tirdzniecības vietās vai veikalos, bet otrs, protams, ir arī aptieku tīkli, tātad tie ir mēnesa aptieku un eiro aptieku. Bet jā, tur ļoti svarīgi ir tiešām šis izmērs, jo
Gribētos vēlreiz uzsvērt, ka šie produkti ir alternatīva visam tam, ko mēs varam teiksim, tā atrast tirgu, un viņam nav jābūt kompresējošam. Tātad, respektīvi, kompresējošs efekts, protams, ir, bet viņam nav jābūt nospiedošam. Tas ir tas, kas varbūt ir iestrādājies cilvēkiem vēsturiski no produktiem, kurus viņi ir lietojuši iepriekš, vai ko viņi ir teiksim, dzirdējuši par citiem produktiem. Šeit būtu jābūt tā, ka produkts ir, tā, kad viņš tiek uzvilkts, ir jābūt ērti, bet nav jābūt tā, ka ir nospiedoši. Tad ir divi produkti, kuri atšķirās un kurus nav ieteicams valkāt 24 stundas dienaktī no mūsu sortimenta. Tātad tas ir plecs un mugura. Un šī gadījumā tātad ir jāievēro šīs pāris stundas, kad mēs valkam pāris stundas, mēs atpūšamies. Mm-hmm. Pārējām, protams, tiešām tā kā mēs arī iepriekš runājām, viņām nav ierobežojumi šādā ziņā. Viņas var vilkt gan pa dienu, gan pa nakti, gan arī 24 stundas dienaktī. Izcevišķi sākuma, teiksim, tā posmā, kad ir kāds muskuļu bojājums. Paldies, paldies, Jāni. Paldies. Paldies par darbu, paldies par to, ka tas pie mums ir. Paldies. Paldies. Delī, kā tu domā, kas ir labākā Ziemassvētku dāvana? Veselība. Es piekrītu. Vai tu esi domājusi, ko dāvināt savam mīļotajam svētkos? Ja vien varētu uzdāvināt veselību. Lieliska ideja, vai ne? Un kāds būtu pirmais solis, lai uzdāvinātu veselību? Domāju, ka jāsāk būt ar jautājumu, mīļais, kad tu pēdējo reizi esi apmeklējis urologu? Šo jautājumu īpaši aktuāli uzdot kungiem vecuma grupā 45-50+. Runājot par urologa apmeklējumu, šis te gada skaitlis ir apmēram 45 gadi. Mūsu valstī ir noteikts prostatas vēža skrīnings, tas gan no 50 gadiem, bet ir šis te izņēmums, ka no 45 gadiem kungiem vajadzētu atnākt, ja viņiem kāds pirmās pakāpes radinieks ir ticis skarts no prostatas vēža puses. Taču ir ļoti daudz, kuri par to pat nezin, tāpēc varētu nākt 45 gados, ieteicams būt nākt no 45 gadiem, pat bez simptomiem. Prasiet par simptomiem. Simptomi ir dažādi veidi. Galvenais tos laikus pamanīt un uzsveru neignorēt. Tās ir biežākas celšanās naktīs, tās ir asins piejaukums urīnam, kaut vai vienreiz, tas jau ir simptoms, tā nav norma. Tā ir biežāk urinēšana, tās var būt kaut kāda veida sāpes pie urinēšanas. Runājot par uroloģiskām saslimšanām, mēs runājam ne tikai par sāpēm uru ģenitālajā rajonā, tās var būt sāpes flangos, rajonos, kur atrodas nieres, jo tas arī pieder pie uru ģenitālās sistēmas. Un līdz ar to, ja jums ir kaut kāda veida sāpes šajā apvidū, tad mans ieteikums būtu uzmeklēt speciālistu. Ja veselības pārbaudes uzrāda, ka esi gluži vesels, bet tāpat nejūties tik sprauns kā tad, kad bija 30, ir pienācis laiks saprast, ka esi kļuvis par vīrieti labākajos gados. Organismam novecojot, ķermenī notiek pārmaiņas. Palielinās vielmaiņa, izsīkst enerģija, samazinās hormonu testosterona līmenis, krītas libido un var pieaugt liekais svars, ja nekas netiek darīts lietas labā. Vīrietim ir jāpaliek fiziski aktīvam. Palieciet aktīvi un jūs būsiet jauni arī savos 50-60 gados. Sievietes kaut kā vieglāk pieņem, ka kaut kas ir jālieto papildus, ja? Gan vai no vitamīni, vai tabletes, vai jāiet pie ārsta. Vīrietim viss tas ir tā kā grūtāk pieņemams, ka viņam būs kaut kas jādara papildus. Parasti aicinu sievietes, partneres par to paskatīties, aizdomāties, parunāt, jo ar svešiem cilvēkiem ir grūti kādreiz runāt. Varbūt jā, ir zināms, ka aptiekā var atnākt aprunāties, pie ārsta var aiziet aprunāties, bet bieži vien varbūt sieviete, partneri, tas ar ko var tā, nu, visdrošāk, un viņiem arī
pati var redzēt, ka varbūt nejūtās tik labi, varbūt nav kaut kas īsti kārtībā. Viņa pat var uzsākt sarunu un aicināt vīrieti aizdomāties par viņu veselību. Mēs iesakam preparātus, kuros parasti ir kaut kāds komplekss risinājums. Un šobrīd ļoti daudz skatās uz augiem, kuri jau sen ir zināmi, un arī RED3 sastāvā ir šie tie augi, kas jau ir sen zināmi, piemēram, Sibīrijas ženšanas. Un šis ir augs, kurš veicina gan enerģijas pieplūdumu. Šobrīd jau skatās uz tādiem arī eksotiskākiem augiem. Un tad ir divi augi, tādi Āfrikas pigēja un maka ekstrakti, kuri arī ir jau lietot tautas medicīnā, protams, ne mūsu tradicionālajā, jā, bet austrumu kultūrās. Un arī zināms, ka šiem te augiem piemīt gan vīriešu potenci, tieši prostatu stimulējošu un atbalstošu darbību. Un tāpat arī vispār gan potencei, gan vispār vīriešu veselībai ļoti labi šie te augi ekstrakti ir. RED3 – moderna vīrieša priekšdziedzerim, potencei un vitalitātei. Un tagad mūsu iemīļotā rubrika – jautājums ārstam. A ko mēs viņam jautāsim? Nu, te jau skatāmies. Man ārsts izrakstīja antibiotikas. Kā lai izvairās no nepatīkamām blaknēm? Ja ārsts jums ir izrakstījis antibiotikas, tad noteikti turpiniet tās lietot pēc noteiktā plāna. Atcerieties, ka antibiotika lietošanas laikā ir nepieciešams lietot arī probiotikas. Tās ir jālieto 2 stundas pēc antibiotika lietošanas, noteikti visa kursa veidā un iesaka vismaz vēl 2 nedēļas pēc kursa beigām. Īpašus labus rezultātus no probiotikām uzrāda laktobacillus, bifidobaktērijas un saharomīces. Šīs baktērijas ir plaši pārstāvētas lilbiotika kapsulās. Kā vēl man var palīdzēt labās baktērijas? Probiotikas ir ieteicams dažādās dzīves situācijās. Tās labvēlīgi ietekmē cilvēku zarnu mikroflūru, nodrošinot balansu starp labajām un sliktajām baktērijām. Pētījumos pierādīts, ka probiotiķi spēj uzturēt imunitāti un tās darbību. Probiotikas mazina risku saslimt akūtām infekcijām, kā arī ar vīrusu saslimšanām. Probiotikas ir ieteicams lietot ne tikai pie zarnu saslimšanām, bet arī pie urīnceļa infekcijām. Tās palīdz cīņā ar aptaukošanos, pārtikas alerģiju. Jaunākajos pētījumos pierādīts, ka lietojot probiotikas, uzlabojas arī garstāvoklis. Tas palīdz cīņā pret nomāktību un depresiju. Kuras probiotikas man izvēlēties aptiekā? Es saviem pacientiem iesaku Lil Love Your Life probiotiķis Lilbiotika. Svarīgi, ka šīs probiotiķis satura vairākas un dažādas labās baktērijas. Lilbiotika satura 28 miljārdus 9 dažādu sugu labo baktēriju. Lilbiotika sastāvā ir pienskābās, bifidobaktērijas un saharomīces komplekss. Lai probiotiķi labāk iedarbotās zarnās, ir nepieciešama arī prebiotikas. Lilbiotika sastāvā ir prebiotikas inulīns. Man kā ārstam ir svarīgi, ka lilbiotika kapsulā ir speciāls apvalks, kas ļauj baktērijām iziet cauri kuņģes skābajai videi un aktivizēties tieši zarnās. Svarīgi ir arī uzglabāšanas nosacījumi. Pateicoties lilbiotika inovatīvajai kapsulai un izgatavošanas tehnoloģijai, tās nav jāuzglabā ledusskapī. Tās var uzglabāt istabas temperatūrā līdz pat 25 grādiem un ērti ņemt līdzi ikdienas gaitā, kā arī ceļojumos. Lilbiotika iesaka arī Latvijas jauno gastroenterologu biedrība. Vai Lilbiotika dar arī bērniem? Lilbiotika kapsules dar arī bērniem no 12 gadu vecuma. Savukārt mazajiem bērniem no dzimšanas es iesaku Lilbiotika Baby Drops. Tās satura svarīgākās baktērijas sugas – Lactobacillus ruteri un Bifidobacterium breve, kuriem ir nozīmīga ietekme attiecībā uz mazuļu veselības profilaksi, kā arī zarnu koliku simptomu gadījumā. Pateicoties īpašai tehnoloģijai, produktā esošās baktērijas sasniedz un aktivizējās tikai zarna traktā. Baktēriju efektivitāte ir 5 reizes lielāka nekā citiem produktiem, kuri neizmanto šo tehnoloģiju. Lilbiotika ir Latvijā vienīgais augstas aktivitātes probiotiku kompleks, kas satur 28 miljārdus 9 dažādu sugu labās baktērijas.
Baktēriju plašais sastāvs ir papildināts ar prebiotiku inulīnu. Patentētais DR kaps apvalks garantē kapsulā esošo baktēriju kultūru dzīvot spēju un ļauj tām aktivizēties tikai pēc nonākšanas zarnās. Dienas deva ir tikai viena kapsula. Mēs jums novēlam laiku, jo dzīve jāņem smejot. Tik cik tā iemirdzes, kā garām ejot.